Uzraksts Lavara Sī šonakt ieskrāpēts šajā sienā. Tas nav īsti pamanāms, taču vēstījums ir nolasāms. Šis ir klubs, ko Daugavpilī dēvē par latviešu, jo šeit lielākoties ierodas latvieši. Bārmenis beidzot nakts maiņai uzrakstu pamanīs un informāciju nodevis kluba īpašniekam. Kluba īpašnieks Andrejs Fajbuševičs stāsta, ka pēdējā laikā agresija palielinājusies. Arī pirms dažām dienām klubā noticis kautiņš, kurā krievu valodā runājoši cilvēki izsauca agresoru valsti slavējošus saukļus. Pēdējā laikā ir aktivizējušies arī rašisti Daugavpilī, varbūt 9. maijs tuvojās. Cerēsim, ka mūsu policija darīs visu, kas viņu spēkos, un tas netiks kvalificēts kā kaut kāds administratīvais pārkāpums. Valsts policija notikuma vietā ieradās šorīt un ierosinājusi administratīvā pārkāpuma procesu. Šobrīd uzsākts administratīvā pārkāpuma process par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā. Notiek izmeklēšana un tiek skaidroti notikušā apstākļa. Andrejs norāda, ka Daugavpilī klubs ik pa reizei sastopas ar krieviski runājušiem klientiem, kuri apzināti provocē, norādot, ka nīst Latviju. Aprīļa mēneša laikā mums ir bijuši jau divi gadījumi īsā laika periodā. 6. aprīlī viens šāds personāžs izraisīja konfliktu ar draudiem un Krievijas kara slavināšanu un nodarot, izraisot kautiņu un nodarot vidēji smagus miesas bojājumus kādam no mūsu apmeklētājiem. Protams, tika nodots policijai. Viņš arī uzskata, ka šāda agresija rodas valsts pārlieku maigās politikas dēļ. Varētu domāt, viņi ir sajūtoši asins smaku sakarā ar Rietumvalstu, nu, teiksim tā, vājo atbalstu Ukrainai un slikto stāvokli frontē. LRT Plus asaptie vietējie iedzīvotāji norāda, ka ir pret šādām agresivitātes izpausmēm viņu pilsētā. Tas ir ļoti šokējoši, tāpēc, ka artilērijas saimnieks, cik es zinu, Fajbuševičs, viņš sevi pozicionē kā diezgan antirašistisku un anti-krievisku cilvēku, un parasti viņš ļoti stipri kontrolē, vismaz cenšas kontrolēt, lai artilērijā nebūtu kaut kādu nu, prokrievisku elementu. Tas kāru nesla vispār, nekur, ne Ukrainā, ne vispār kaut kur pasaulē. Tas ir mans viedoklis. Kluba ēkā izvietotas novērošanas kameras, taču remontdarbu dēļ tā šobrīd ir izslēgtas. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.